Par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Saruna platforma Cita domnīca. Čau, 5LV klausītāji! Sveicinu arī visiem tiem, kas mums ir pieslēgušies 5LV YouTube lapā. Un ir laiks saruna platformas Cita domnīca jaunajai sezonai. Iespējams bija kopā ar mums pirmajā sezonā, tad noteikti zini, ka šo raidījumu producē Monika Martinso. Ja gadījumā ir jautājumi par to, kur Monika ir šajā brīdī, tad domājams, ka raidījuma beigās mēs tos visus atrisināsim. Runājot par Citu domnīcu, tad ir mainījies ne tikai laiks. Turmāk Cita domnīca 5LV ētrā izskanēs 19:30. Tas nozīmē to, ka katru pirmdienu satikšanās vieta būs 5LV ēters 19:30. Un vēl viens jaunums ir arī tas, ka Cita domnīca turpmāk svētdienās arī Latvijas Radio 1. Nevarēs izbēgt ne pirmdienā, ne svētdienā. Un atskatoties uz pirmo sezonu, Cita domnīca runāja pirmajā sezonā par ļoti daudziem un dažādiem tematiem. Mums ir svarīgi aktualizēt un izrunāt dažādas tēmas, kas ir sasāpējušās jauniešiem. Tostarp iepriekšējā sezonā runājām par veiksmīgu karjeru, kā to izvēlēties, arī par interneta izaicinājumiem, dzimumu lomā mūsu sabiedrībā, izdegšanas sindromu, citādā saprašanu un pieņemšanu, kā arī finanšu sakārtošanu, mediju pratību, alkoholu un patriotismu un mobilitāti. Un ko tik vēl ne. Noslēdzošais pirmās sezonas raidījums stāstīja tev par depresiju, un arī es pati vairāk kārt esmu dzirdējusi un lasījusi komentārus, ka šis raidījums ir bijis ārkārtīgi izpalīdzīgs tiem, kas meklē atbildes uz jautājumiem par to, kas ar viņiem notiek un kādēļ viņi jūtas iespējams nedaudz citādāk, vai tā justies ir normāli un vai tomēr ir jāmeklē palīdzību. Šajā brīdī vēlos pateikt lielu paldies visiem tiem, kas ar raidījumu Cita domnīca bija kopā pirmajā sezonā, klausījās, iesaistījās diskusijās, komentēja un sekoja līdzi katrai epizodei, skatoties to atkal un atkal YouTube platformā vai klausoties 5LV ēterā. Gadījumā, ja to es pieslēdzies pirmo reizi, es sveicināts Citā domnīcā un ķeroties pie lietas. Jūs noprotat, ka pirmā sezonas epizode ir dzirdama un redzama tiešraidē. Tādēļ neizpaliks arī interakcija ar jums. Protams, var rakstīt arī YouTube kanālā komentārus. Es domāju, ka tie savu ceļu līdz manīm atradīs. Īziņas sūtām 293-1-220. Un kādā brīdī mēs sāksim pieņemt arī jūsu zvanus, atbildēt uz jūsu interesējošajiem jautājumiem. Telefonu numuru gan izstāstīšu brīdī, kad tas viss notiks. Tādēļ pagaidām vēl nekur nezvanām, bet ja gribas savu jautājumu jau iesūtīt, var to darīt īziņā 931-2020. Kā regulāram 5LV klausītājiem, došu vien numurs vispār nav svešs. Un ķēroties pie šīs sērijas. Pirmās sezonas pēdējā epizode, kā jau minēju, bija par depresiju. Un tur mēs iepazināmies ar cilvēku, kurš šķiet ir cilvēks, pie kura iet katrs, kurš vēlas uzdot kādu savu interesējošu jautājumu par savu garīgo veselību. Tas ir Nils Saks Konstantīnovs, kurš ir pievienojies mums arī šajā pirmdienā. Labvakar! Labvakar! Un otrais no mūsu viesiem, 19 gadus vecs jaunietis, kuru iespējams tu šodien 5LV ētrā dzirdēji agrā rītā, 5 rītos, Edgars Freš. Čau visiem, čau mammu! Čau Edgara mammai. Yeah. Un Edgars ir cilvēks, kas darbojas YouTube. Man gan šķiet, ka diezgan lielu cilvēku pulka ir sapulcējis arī Instagram. Tu sasniedz 5000 sekotāju. Šodien. Nu, pats sasniedz. Paldies. Kāda ir sajūta? Nekas īsti nemainās. Tu jau neredzi tos visus cilvēkus. Varbūt tev raksta vairāk, bet man liekas, tiem, kam ir tā vēlme dabūt 5000 sekotājus un tā sajūta, ka būs, kad būs, ir pat foršāk nekā tagad tev ir. Tad, kad tu sasniedz to, tad jau tu par to vairs nedomā tik daudz. Vismaz tu zini to, ka tie cilvēki ir ar tevi. Tieši tā. Un viņi saka līdz visam, ko dar. Un tas veido atbildību. Diezgan sekotājiem. Šajā reizē mēs nerunāsim par influenceriem, nerunāsim arī par Instagram, mēs runāsim par atgriešanos skolā. Ir apritējis nedēļa, kopš skolāni, arī studenti ir iesēdušies skolas solos, iespējams izdarījuši secinājumus, piedzīvojuši pirmās situācijas, un tādēļ ir laiks runāt par skolu. Nils, viens no šī vakara viesiem savā Facebook lapā, arī publicēja diezgan garu vēstuli pusaudzim vārdi, ko viņš vēlas pateikt tam, kurš ir sācis savas skolas gaitas ar lietām, kas būtu jāzina, arī ieteikumi, un uzsvērš uz to, ka ir jārunā ar
citiem. Par to mēs vairāk runāsim pēc dziesmas. Tagad mēs visi lēnām iepazīstamies un saprotam, kur mēs atrodamies. Atrodamies 5LV ētrā un 5LV YouTube kanālā. Un, Nila, es vēlos lai izstāstu par savu darbu specifiku. Mēs tevi esam iepazinuši kā cilvēku, kurš ir pusaudžu resursu centra vadītājs un arī bērnu psihoterapeits. Ar ko tu saskaries savā ikdienā? Pie manis īstenībā diezgan vienkārši. Pie manis atnāk cilvēki, kuriem ir aptuveni starp 11 un 18 gadiem un kuriem dzīvēs ir kaut kas, nu, notiek vai tāds, ar ko liekas, ka paši īsti labi netiek galā, vai arī citi sāk norādīt, ka, nu, iespējams, tur kaut ko netiec galā, varbūt, ka mamma, skolotāji, kā citi nav īsti apmierināti. Nu, tāds divas grupas, un tad šie pusaudži nonāk, mēs aprunājamies, pirmais, ko mēs mēģinām saprast, ir, kas tas īsti ir, ar ko netiek galā, kas ir tās grūtības, mēs saprotam, kas dzīvē iet labi, kas varbūt netik labi, un kopā izdomājam veidus, kā tam visam tikt cauri. Un tas, kā var tikt cauri, tie veidi ir ļoti dažādi. Tā var būt, kādam var palīdzēt psihoterapija, kādam īsti nevajag nekādu citu palīdzību no malas, viņam pietiek ar vienu aprunāšanos, kādam palīdz kaut kas cits. Nu, bet katrā gadījumā tas ir tas, ko es mēģinu palīdzēt cilvēkiem atrisināt. Un paldies tev par tavu darbu. Par to nedaudz vairāk runāsim nākamajā daļā. Un tad ir ieskicēsim, ar ko sastopamies, kā to risinām. Bet Edgar, runāju par tevi, brīdī, kad tu nāci šo rēdījumu, es vēl tev tādu diezgan kautrīgi jautāju, vai tu vēl mācies vidusskolā? Mēs noskaidrojam, ka nē. Nē, es pabeidzu vidusskolu pirms gada jau, tagad ņēmu otro gadu brīvu, un es izdomāju, ka es nemācīšos tālāk augstskolā. Vai var lūdzu īsti izstāstīt, kādēļ gads brīvs un kādēļ tu neturpini to izglītības ceļu? Nu, es jau izlēmu aptuveni 11. Klasē, ka es gribu paņemt gadu brīvu, tas bija galvenokārt tādēļ, ka es satikos ar ļoti daudziem cilvēkiem, kas to bija izdarījuši, un viņi man iedvesmoja to pašu darīt. Tie bija cilvēki no ārzemēm, jo Latvijā tas nav tik populāri. Un pēc tam, tagad es to izdarīju, sapratu, jā, tā bija ļoti laba izvēle, jo man bija brīvs laiks sakārtot savu dzīvi, izveidot savu YouTube kanālu, ko es jau ilgus gadus plānoju un gribēju darīt. Un pēc tā visu es sapratu, ka tā iešana augstskolā ir tāda lieta, ko man ir uzspieduši citi. Un to es īsti nemaz nevēlos. Un tagad es beidzot to esmu sapratis un varu pateikt droši, ka es nemācīšos tālāk augstskolā. Nekad nesaka nekad. Labi. To es tev novēlu, nekad nesaka nekad. Vai tev ir ar ko aizpildīt šo laiku? Kā tu to aizpildi? Jā, es strādāju taisu video, pašrā visu dienas garumā taisu video, kā arī nodarbojos ar dažādām lietām. Eju pārgājienos, lēkāju pa batutu, braukāju riteni, man ir daudz hobiju. Labi, ka tev ir šie hobiji, vai saviem klausītājiem un sekotājiem un skatītājiem, bet vai tu viņiem stāstīsi par šo savu izvēli? Es jau pastāstīju, man jau ir video par to, bet noteikti arī vēl, man liekas, ka tā ir tēma, kas interesē ļoti, ļoti daudziem. Un es gribu par to runāt plašāk nākotnē. Vai tu plāno arī apskatīt to, ka varbūt varētu aiziet mācīties vai iemērkt to kāju augstākā izglītībā? Pagaidām, man bija sākotnēji tādas domas, svārstības, bet tad es sapratu, ka es negribu Latvijā laikam mācīties. Man nepatīk, ka pēdējie vidusskolas gadi un tā izglītība, kas tur ir, formālā izglītība, un tad es nolēmu, ja es mācīju tos tā teorētiski, tad varbūt ārzemēs kaut kur. Laiks rādīs tavā gadījumā. Bet runājot par šī rādījuma tēmu par atgriešanos skolā, cik bieži tu ikdienā sastopies ar vidusskolāriem? Ļoti bieži. Man vēl joprojām ir daudz draugu no skolas, kuru es pabeidzu, un man sekotāji, skatītāji arī ļoti daudz vidusskolāni, tāpēc es jūtos kā viens no viņiem, principā. Vai tev kāds jautā padomu? Vidusskolāni ir tāda, man liekas, jauniešu grupa, kuri negrib padomus, viņi domā, ka viņi visu paši, nu ļoti daudzi domā, ka viņiem viss ir skaidrs jau un viņi noslēdas un negrib, lai citi viņus māca, tāpēc dažreiz, bet ne pārāk bieži. Un vai tev ir bijis tā, ka kāds ir tiešām jāvalk ārā no kaut kā? No kā tieši? No kaut kādām problēmām, vai ja kāds tev uzraksta, es vairs negribu iet vidusskolā, tu rekurs stāstīja, ka neies augstskolā, bet es negribu vispār pat vidusskolā skatīties virsū. Nē, bet man bija tāda pieredze, ka es ieliku to video par to, kādēļ es paņēmu gadu brīvu un neplānoju mācīties, un kāds cilvēks man rakstīja, ka ar to video es viņu iedvesmoju mācīties augstskolā, kas man likās ļoti interesanti. Nozīmē to, ka tev bija apgrieztā psiholoģija. Varētu tā teikt. Iespējams, ka mēs varam izmantot to video šādiem mērķiem. Nīla, atgriežoties pie tevis, vai pie tevis arī bieži nāk skolēni stāsta, ka ņēmis gadu brīvu un varbūt pat paši nesaprot, kāpēc viņiem ir tā vēlme paņemt brīvu, varbūt viņi grib mācīties, bet viņiem tāpēc laikā ir tas iespītēšanās. Esmu dzirdējis, ka var arī iespītēties un neiet, tāpēc, ka citi vienkārši liek iet augstskolā.
Skolēniem īsti tāda iespēja parasti netiek piedāvāta paņemt gadu brīvu, kas, man liekas, ir labi. Augstskolā pilnīgi noteikti tas, un kā jau minēju, tas parasti nāk par labu veselībai. Gads brīvs, jo skola nu, ir pilna ar ļoti, ļoti lielu spriedzi. Tie ir 12 gadi. Un tad nu, tu vari reāli iet tādā pelnītā atpotā, drusku pēc tam atgūt resursus. Bet, protams, neiešana uz skolu vai izkrišana no skolas aprītes, nu, tas ir viens no vislielākajiem riskiem, kas ir šajā vecumā. Augstskolāts īsti vairs uz to neatiecās, bet, protams, kad es esmu skolā un ja es izkrītu no tās, dažādi iemesli dēļ cilvēku var izkrist, tāpēc, ka viņam ir depresija, piemēram, viņš nevar izskaidrot, viņš var sākt klaiņot, viņš var sākt lietot dažādas vielas, un varbūt viņam ir vienkārši grūti tik galā ar to skolas vielu, varbūt viņam grūti koncentrēties, un tas arī var būt dažādi iemesli dēļ. Bet jā, tā vienmēr ir lieta, uz ko mēs skatāmies, kā iet skolā, un vai tu esi tur apmierināts vai nē, tāpēc, ka nu, vienmēr būs paaugstināts risks izkrist no mācībām vispār. Bieži vien, un vismaz pēdējā laikā savos kanālos esmu dzirdējusi par jauniešiem, kas izvēlas iespējams to nevēlēšanos iet uz skolu vai to vienaudžu nesatikšanu un nesaprašanos risināt ar to, ka viņi izvēlās mācīties tālmācībā. Vai tas ir risinājums problēmai? Tavuprāt. Es pateikšu godīgi. Iešana uz skolu tas nav gluži tikai par to, ka tu tur kaut ko iemācies vai kad izpildi kontroldarbus vai kaut ko. Ejot uz skolu, principā bērns, pusaudzis, jaunietis, viņš iemācās komunicēt ar citiem cilvēkiem primāri. Viņš iemācās sadraudzēties, iemācās, kāds ir, kas kādam patīk, kādam nepatīk, izveidojās draugu grupas. Un restīvi pusaudžu vecumā vispār draudzēties, būt ar cilvēkiem ir dzīves svarīgākā lieta. Un tas ir jāiemācās, savādāk to vēlāk būs ļoti grūti izdarīt. Un izkrītot no skolas un paliekot mācībā, nu, protams, tas viss pazūd. Un tad es tikai pildu automātiskus uzdevumus, kam īsti nu, varbūt nav tik lielas jēgas, jo es tiešām tā ir, labi, varbūt man skolotāji tā nepiekritīs, bet es tā ir dziļa pārliecība, ka mēs neejam uz skolu mācīties. Tās lietas un tās vīles, mēs ejam uz skolu mācīties, nu, kā vispār pa dzīvi organizēties un to starp saprasties ar citiem. Manā pieredzē šīs parasti nav labas izvēles pāriešana tālmācībā, tāpēc, ka, protams, ja jau ir bijis grūti iet uz skolu, tad saņemties pašam vēl mācīties pie interneta, pašam pildīt visus kontroldarbus, visu, nu, tas būs vēl neslīdzinām grūtāk. Bet, protams, ir dažādi varianti un kādam tas var izrādīties labs risinājums. Un kā ir ar palikšanu uz otru gadu? Jo man ģimenē ir bijis gadījums, kur cilvēks nav spējis mācīties, un tad ir palicis atkārtot, un it kā ir saņēmies, jo sapratis to, ka tu nevari vienkārši aiziet no tā projām, nevar izkāpt no tā vilciena, ir tomēr jāpabeidz. Es domāju, ka ar visu dzīvē ir lietas, kas cilvēkiem strādā un būs cilvēki, kuriem tas būs veiksmīgi, bet ja mēs skatāmies kopumā, tā nav laba praksa, tāpēc, ka tie ir statistiski, ja cilvēks ir palicis uz otru gadu vienreiz, viņam ārkārtīgi paaugstinās iespēju, ka viņš paliks uz otru gadu vēl vienreiz. Un, protams, tas ir slikti no visādiem viedokļiem. Tu esi vecākais cilvēks savā klasē. Tu jau vienreiz, protams, ka tur tāda nepilnvērtīguma sajūta. Nu, tas tā ir psiholoģiski, mentāli, droši vien arī pedagoģiski, nekā ļoti labi tur nav. Nu, kā, ja tas pats cilvēks vienreiz šo klasi nav varējis iziet, tad kas liek domāt, ka viņš varēs tieši to pašu klasi, tieši tāpat iziet otrreiz. Nu, tas, protams, reizēm var būt kaut kāda apstākļa samainās, bet tā kopumā runājot, nu, tā nav tā veselīgākā lieta noteikti, ko darīt. Es lasīju, ka tad rodas arī baumas un cilvēki prāto, kādēļ tad viņš tur palika vai nav nelabvēlīgs vai nesamaitās jaunākos, kaut kas tāds arī ir klejojis tepat Latvijā apkārt. Nu, tieši tā, un tu pieskaries lietai par stigmu, tādēļ, ka šie bērni, protams, viņi un jaunieši viņi tiks stigmatizēti, tāpēc, ka tu jau arī ļoti pareizi saki, ja viņš ir palicis uz otru gadu, tur ir kaut kāds iemesls, un tas iemesls bieži saistās ar tādām lietām, kā nu, tostarp mentālā veselība, bet arī sociālā apstākļa un citas lietas. Paldies tev, Nilda. Pēc īsa brīža atgriezīsimies pie runām par skolu. Arī par emocijām, pārdzīvojumiem un, protams, sajūtām. Bet tagad 5LV radio eterā skanēs dziesma un 5LV YouTube kanālā sveiciens no Monikas Bartinso un atskats uz to, ko 5LV citas domnīcas komanda darīja šajā vasarā. Čau, te Monika! Ogre, Jelgava, Cēsis, Preiļa, Līvāni un Kuldīga. Šīs pilsētas es un mana kolēģi Karmen Stepanovu kopā ar mūsu lielisko operatoru Emīlu Trauliņu apceļojam šajā vasarā. Vai esi par to dzirdējis? Projekta nosaukums ar 20 eiro kabatā. Mēs katras epizodes laikā centāmies izcelt skaistāko, interesantāko, jautrāko un garšīgāko no šīm pilsētām, kā arī iekļauties 20 eiro budžetā.
Raidījumos mums pievienojās arī šajās pilsētās dzimuši, auguši un šajā brīdī dzīvojoši jaunieši. Kā mums gāja šajā vasarā? To noskaties vasaras projektā 2019. Skaties un iedvesmojies savam nākamajam vasaras braucienam tepat Latvijā. Aicinām nepamest citas domnīcas tiešraides skatīšanos, turpināt skatīties, jo mēs atgriezīsimies pēc neilga brīža. Monika. Ogre, Jelgava, Cēsis, Preiļi, Līvāni un Kuldīga. Šīs pilsētas es un mani kolēģi Karmen Stepanovu kopā ar mūsu lielisko operatoru Emīlu Trauliņu apceļojam šajā vasarā. Vai esi par to dzirdējusi? Projekta nosaukums ar 20 eiro kabatā. Mēs katras epizodes laikā centāmies izcelt skaistāko, interesantāko, jautrāko un garšīgāko no šīm pilsētām, kā arī iekļauties 20 eiro budžetā. Raidījumos mums pievienojās arī šajās pilsētās dzimuši, auguši un šajā brīdī dzīvojoši jaunieši. Kā mums gāja šajā vasarā? To noskaties vasaras projektā 2019. Skaties un iedvesmojies savam nākamajam vasaras braucienam tepat Latvijā. Aicinām nepamest citas domnīcas tiešraides skatīšanos, turpināt skatīties, jo mēs atgriezīsimies pēc neilga brīža. Platforma cita domnīca atpakaļ 5 LV ētram, atpakaļ arī 5 LV YouTube kanālā. Esam šajā pirmdienā tiešraidē, tādēļ atgādinu par iespējām, kā mūs sasniegt. Ja vēlies uzdot jautājumu kādam no viesiem šeit studijā, tad var rakstīt īziņu uz telefonu numuru 29312020. Un šajā daļā gan vēl nē, bet kādā brīdī noteikti būsim atvērti arī jūsu zvaniem un zvaniem sakojošiem jautājumiem. Atgādinu, ka mēs runājam par atgriešanos skolām. Diezgan satraucošs laiks visiem tiem, kas atgriežas skolā, iespējams šo klausās arī kāds, kurš atgriezies bērndārzā, tad noteikti sveicienu arī šim cilvēkam. Un viesos šeit studijā ir bērnu psihoterapeits Nils Saks Konstantīnovs. Sveiki vēlreiz! Sveiki! Un arī YouTube blogers Edgar Fresh. Čau, čau! Kā mēs jūtamies šajā vakarā? Baigi mierīgi patiesībā. Vai tas vārds skola tev tomēr nedur kaut kur pakausi, ņemot vērā, ka mēs runājam par tavu iespējams aizgājušo laiku? Tāpēc arī es jūtos mierīgi, jo man nav šobrīd skola, man nav par ko uztraukties. Tev nav jāskatās pulks arī un jādomā, kā mājas darbs jāizpild un tad jāiet gulēt. Jā.
Nila, mēs iepriekš jau pieskārāmies īsti tematam par tavu vēstuli pusaudzim. Kas bija šajā vēstulē? Iespējams, kāds no klausītājiem vai skatītājiem nav lasījis, uzgājis Facebookā šo ziņu. Par ko tu rakstīji? Zībā ļoti vienkāršas lietas, ko es, jo katram pusaudzim cilvēkam, kurš iet skolā, skola ir tajā, nu, visaugstākais riska faktors. Ja tev ir kaut kāda tendence uz depresiju, uz trauksmi, uz sociālo fobiju, vai ka ir, skola būs vienmēr tā vieta, kur tas viss izpaudīsies 10 un 20 kārtīgi, un, protams, arī mēs redzam savā, kur es strādāju pusaudžu resursu centrā, skolas laikā mums ir daudz klientu, kas pa vasaru, nu, teiksim, atpošās un izbaud dzīvi. Mums ar to, man liekas, ļoti svarīgi, nu, iedot tādas, kaut tā, it kā vienkāršas lietas, bet kā var nu, vismaz parūpēties par sevi, samazināt tos riskus, kā aizejot uz skolu, nu, kaut kas sāsināsies, kaut kas radīsies, kaut kāds grūtības, un tās lietas ir pietiekami vienkāršas, un varbūt viņas nav tik vienkārši ieviest dzīvē, bet viņas ir vienkārši piefiksēt, respektīvi tādas lietas kā miegs, kas ir absolūti svarīgākā lieta šajā vecumā, un tie ir, mēs zinām, ka cilvēks, kurš izgulēsies, pietiekami viņam risks, piedzīvot kaut kādas mentālās veselības grūtības ir daudz, daudz, daudz zemāks, piemēram. Un skola, starp citu, kāpēc skola izraisa šīs grūtības, tāpēc, ka ir jāceļās agri. Un celšanās agri, kas ir piemērota maziem bērniem, nav piemērota pusaudžiem, bet visiem jāceļās uz skolu vienādi. Un tas ir vēl viens no iemesliem, kāpēc skolas laikā pusaudži tiešām piedzīvo šīs te, nu, diezgan nopietnas grūtības reizē. Vai tu varētu būt viens no tiem cilvēkiem, kas teica, ka skolā ir jāsāks vēlāk? Es absolūti, un es balstos pierādījumos, pierādītos faktos, jo ir skolas, nu, gan, protams, Latvijā, kas ir eksperimentējušas pasaulē ar šo, mēs zinām, ka paaugstinot skolas laiku par divām stundām, to skolēnu skaits, kas cieš no depresijas un trauksmes, samazinās par aptuveni 70%. Tie ir tā kā milzīgi cipari un milzīgi ieguvumi. Un pēc tam nav jādomā, kādēļ šai jauniešu grupai ir tik slikti, cik ir. Tieši tā, absolūti. Nav jāmeklē šie iemesli. Edgar, kā ar tevi skolu tu pabeidzi nesen? Jā, bet es gribēju piebilst, es pilnībā piegrītu Nilam. Es tieši gribēju arī tev jautāt, jā, par to miegu, vai tev tieši miegs bija tā problēma? Agrā celšanās. Ļoti bieži, jo es skolā gulēju no rītiem. Kāda, nu, man liekas, ka pārsvarā jauniešu skolās aiziet, it īpaši vidusskolā un vienkārši guļ pirmajās stundās. Līdz pusdienu pārtraukumam tu lēnām saproti, kas notiek. Jā, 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 apmēram tā. Un es tagad izjūtu to savas ādas augustā ļoti izteikti, jo es pētīju daudz par miegu un es centos agri piecelties, bet es pats noskaidroju dažādus pētījumus, lasīju par to, ka pusaudži tik tiešām viņiem tas miega ritms, tas bioloģiskais pulkstenis ir citādāks nekā pieaugušajiem un zīdēņiem, piemēram, un tad viņi nevar aiziet gulēt tik ātri. Viņiem ir ap 11, ja normāli cilvēks var jau pieaudzis ap 10 aiziet gulēt. Vai pēc panorāmas. Vai pēc panorāmas uzreiz, tad pusaudzis ātrākais var ap 11, ja nemaldos aiziet. Un arī es centos piecelties 5, es nevarēju aiziet laicīgi gulēt līdz ar to. Un arī tad, kad es nebiju izgulējies, tad arī sākās tādas trauksmainas dienas un nejūtos pārāk labi. Tad, kad es biju izgulējies, tad es jūtos ļoti labi. Vai tev šo ideju, šo celšanos 5 no rīta negribējās mest malā brīdī, kad tu saprati, ka tev ir trauksme un tu principā dari sev pāri? Es gandrīz to izdarīju. Es jau biju iefilmējis video, kur es pasaku, ka es negribu turpināt šo izaicinājumu, bet tajā brīdī kaut kas noklikšķēja un tad es beigās saņēmos un izdarīt to līdz galam. Bet par to visu es stāstu savā jaunākajā YouTube video, kas iznāks jau šonedēļ. Tad mēs noteikti to noskatīsimies. Jā. Un uzzināsim, kādas ir tavas sajūtas. Nila, tu mūs ieskicēji, par ko bija vēstule, bet kas bija tavs motivators to publicēt? Vai bija kāds konkrēts pusaudzis vai vienkārši tas, ka pēc vasaras atgriežas jaunieši ar savām problēmām, ar saviem jautājumiem? Es pateikšu godīgi, es iesākumā šo vēstuli rakstīju ļoti tādā pieticīgā veidā pats saviem pacientiem, lai aizsūtītu kā atgādinājumu, jo es bieži rakstu dažādas ziņas, nu, mēs sazinamies tos tarp arī rakstiski ar cilvēkiem, kas ir terapijā, un es iedomājos ielikt Facebookā ar domu, ja nu gadījumā kādam vēl, un bija pārsteigums, ka tas tiešām tik ļoti daudziem it kā izrādījās noderīgs, un tos tarp cilvēkiem, kuriem nav nekādu grūtību. Vai vismaz vēl nav, un cerams, arī nekad nebūs. Un līdz ar to es domāju, ka tā ir laba lieta, jo droši vien, ka cilvēki sāk aizvien vairāk saprast, ka par mentālo veselību var un principā jāsāk parūpēties, tagad tās problēmas vēl nav sākušās, un tas līdzīgi kā ar fizisko veselību. Līdzīgi tāpat kā ar veselīgu paskriet 30 minūtes, tā arī par mentālo veselību ir lietas, ko mēs varam darīt, kas saglabās labo formu, un tas ir tās lietas, ir tās, kas ir šajā vēstulē, ko es uzrakstīju, un tas man
tieši tāpēc es priecājos, jā, ka cilvēki tomēr atzina to par tādu vērtīgu. Kas vēl bija pie tiem ieteikumiem? Viens no tiem tas svarīgākais bija miegs, redzēju arī par uzturu, kā ir ar runāšanu, komunikāciju. Absolūti, arī ir vēl viena no lietām, ko mēs ļoti skaidri zinām, ka visus riskus, un tostarp, ja mēs runājam par ļoti nopietnām lietām, piemēram, par jauniešiem, kas graizās, vai jauniešiem, kuriem risks paveikt pašnāvību, vai kas jau to ir mēģinājuši, lieta numur viens, ko mēs vispār zinām, kas palīdz, kas var šos riskus samazināt, ir tas, ka viņi ar kādu runā vai kāds ar viņiem runā. Un līdz ar to, man likās, to svarīgi vēl vienreiz to uzsvērt, ka vienmēr būs kāds apkārt, ar kuru tu vari runāt. Un kas vēl ir laba lieta, manuprāt, ka tad, kamēr tev problēmas vēl nav sākušās, jau izdomā, kurš ir tas cilvēks, ar kuru tu varētu runāt, tikai būs slikti. Tāda. Savu drošības tīkla izveidošanu. Mēs ar draudzinājumu tādu izveidojām agrāk. Mēs sarunājām, kurš būs tas, uzreiz ir brīdinājums, ka es tev zvanīšu, iespējams, kādreiz divos naktī, bet tev ir jābūt gatavai pacelt. Un tas ir arī tas, pie kā cilvēki kaut kā palika tieši manā draugu lokā. Runājot par pašnāvību, tas ir nedaudz tāds kā gājiens nos no šī tēmata par atgriešanos skolā, bet zināms, ka skola bieži vien varbūt kā diezgan pamatīgs pamats, un arī šī vasara ir prasījusi. Ir jaunieši, kas ir izdarījuši pašnāvības šajā vasarā un vai gada sākumā, un kā iespējams ar to vajadzētu strādāt skolotājiem, atrodoties šajā vidē, jo tomēr par to jaunietis darunā savā ģimenē, iespējams, viņiem pat nav ģimenes tā uzticība, viņam nav draugi, ar kuriem par to runāt, viņš par to domā, vai ir kaut kas, ko skolotājs var izdarīt, vai viņš var pamanīt? Es patiesībā domāju, ka pamanīt tādu kā pašnāvība ir ļoti sarežģīta, un varbūt, ka tādu uzdevumu arī nevajadzētu likt, jo tādas lietas jau arī nevienmēr speciālisti, nevienmēr mēs varam pamanīt un paredzēt. Jo cilvēks varbūt priecīgs, un viņš ir stāstīts, cik viss ir labi, un viņš protams, neizrāda to. Jā, bet tas, ko mēs varam pamanīt, ir tas, ka cilvēkam ir grūtības vispār, un tas gan izpaužās pārsvarā visiem vienādi. Cilvēki, kuriem ir grūtības, to var pamanīt. Viņi vai nu viņiem sāks kristies sekmes pietiekumā, vai arī viņi sāks nenākt uz skolu bez redzama iemesla, vai arī viņi, acīm redzam, mēs redzam, ja cilvēks ir nomākts, piemēram. Es sevišķi skolotāji, kas redz jauniešus katru dienu, vai arī viņu izstumi no klases, vai sākās kautiņi vai kaut kāda cita veida pazemošana. Restīvi, visas tās lietas, kuras, kā likums, vienmēr ziņo, ka ir kaut kas nav kārtībā. Un tas, kas tieši nav kārtībā, to, protams, to var uzzināt tikai tālāk strādājot un runājot. Bet svarīgi droši vien būtu vienkārši to pirmo sarkano karogu noķert. Manā pieredzē ir bijuši gadījumi, kad stāsta par to, ka cilvēks nav bijis sasniedzams. Viņš ir vēl dzīvs, bet viņu nevar, viņš nerunā, viņš neatbild, bez mazā neatver durvis vaļā. Nevar viņam tik klāt, vai tas nozīmē to, ka tajā brīdī iesaistīt tie kaut kādi citi spēki, lai šo cilvēku vispār sasniegtu, lai viņu višķiņ atvilktu atpakaļ? Es domāju, ka tu apraksti ļoti, ļoti smagu un sarežģītu situāciju, un ir, diemžēl ir tāds brīdis, kurā tā robeža kaut kāda sasniedzamības ir pārkāpta, un tad mēs darām absolūti visu, kas varētu būt nepieciešams, lai šo cilvēku, lai paturētu viņu pie dzīvības. Tas var iekļaut jebko, reizēm tas var iekļaut policiju, reizēm tas var iekļaut specvienību, reizēm tas var prasīt vēl kaut kādas nezināmas puses, bet es domāju, ka tas ir cits stāsts, un par laimi tas ir diezgan rats stāsts. Tas, ko mēs kā likums redzam un kas ir, ko vairums piedzīvo, ir tas, ka cilvēks patiesībā grib būt sasniedzams. Tikai viņš vai nezin, pie kā viņš varētu aizsniegties, vai kas viņu varētu sasniegt, vai viņš kaunās, vai viņš baidās, vai arī apkārt nav tādi cilvēki, kas varbūt varētu viņam to piedāvāt. Pašnāvības mēģinājums jau pats par sevi ir kā sauciens pēc palīdzības arī. Ļoti bieži, jā. Un atgriežoties pie skolas temata, Edgar, ar ko tu pats saskāries savā skolā? Kas varbūt bija tās problēmas situācijas? Es teiktu, ka kādi pamatskolas gadi man bija ļoti forši, un tāpat kā tu minēji iepriekš par to, ka tagad tu jūties labi, tev vajadzētu izdomāt, kas būs tas cilvēks pie tā vērsties, man liekas problēma tajā, ka tagad man vismaz bija labi, es nedomāju par to, kā būs, kad būs slikti, jo man liekas nekad nebūs slikti, un tad, kad sākās vidusskolā tādi bēdīgāki brīži, ja es uzsāku skolu, un līdz kaut kādai 11. klasei mācījos ļoti labi, kā teicamnieks, tad pēdējās gadus es diezgan slikti pabeidzu skolu ar sliktām atzīmēm. Es vairs negribēju mācīties, es gandrīz vai aizgāju tālmācībā, ko es īstenībā gribu. Tagad atskatoties atpakaļ, tā būtu bijusi laba izvēle. Es to būtu, tagad es to darītu. Tagad es to darītu, bet skola ir pabeigta?
skola ir pabeigta, tagad vismaz es jūtos labi. Vismaz tas ir labi. Galā, un tu, kā jau stāsti iepriekš, es negribēju ņem brīvo laiku. Jā, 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 bet es visnībā es negribēju pabeigt skolu, tas, bet es esmu ļoti priecīgs, ka es pabeidzu to. Tādēļ visiem tiem, kas bija tur, kur es... Vai būs, vai, ka, vai būs, vai būs tur, tur, kur es biju, pabeidziet skolu, jo tas tiešām pēc tam ir ļoti laba sajūta. Un tu saproti, ka nepabeidzot skolu, tu tiešām īsti nekur nevar nokļūt. Vienīgais tad, ja tu esi tik pašmotivēts un tik pašpārliecināts, ka tu varēsi nekad nestrādāt pie neviena un uztaisīt savu biznesu un vienkārši darīt visu pats, bet lielākā daļa cilvēku tāda nav. Paldies tev, Edgar. Pēc brīža atgriezīsimies raidījumā Cita domnīca, bet tagad laiks dziesmai. Čau, te Monika! Ogre, Jelgava, Cēsis, Preiļa, Līvāni un Kuldīga. Šīs pilsētas es un mani kolēģi Karmen Stepanovu kopā ar mūsu lielisko operatoru Emīlu Trauliņu apceļojam šajā vasarā. Vai esi par to dzirdējis? Projekta nosaukums ar 20 eiro kabatā. Mēs katras epizodes laikā centāmies izcelt skaistāko, interesantāko, jautrāko un garšīgāko no šīm pilsētām, kā arī iekļauties 20 eiro budžetā. Raidījumos mums pievienojās arī šajās pilsētās dzimuši, auguši un šajā brīdī dzīvojoši jaunieši. Kā mums gāja šajā vasarā? To noskaties vasaras projektā 2019. Skaties un iedvesmojies savam nākamajam vasaras braucienam tepat Latvijā. Aicinām nepamest Citas domnīcas tiešraides skatīšanos, turpināt skatīties, jo mēs atgriezīsimies pēc neilga brīža. Platforma Cita domnīca atkal piecēl vētrā. Kā jau esmu vairāk kārši atgādinājusi arī piecēl vai YouTube kanālā var šo vērot tiešraidē. Un šī beidzot ir tā sadaļa, kur tu varēsi iesaistīties ar savu viedokli pavisam drīz, pēc kāda brīža, pavisam drīz. Varēsi arī zvanīt uz studiju un uzdot savus jautājumus, bet pirms tam, Edgar, mēs jau ieskicējām to, kā tev veicās skolā. Un kā ir ar tevi šobrīd? Es esmu redzējis, ka tu biji valsts, Rīgas valsts otrā ģimnāzijā. Es pabeidzu otro ģimnāziju, knapi, man izvilka tur. Paldies visiem skolotājiem. Kā ir ar jauniešiem šobrīd, ar kuriem tu saskaries? Kādas tavprāt ir viņu problēmas? Joprojām tas pats, kas man bija toreiz, visi runā par to, ka skola ir pārāk grūta, ka mums liek pārāk daudz mājas darbus, un ir tīpaši tas ir izteikti otrajā ģimnāzijā. Es nezinu, kā par citām es skolām. Es esmu tur mācījusies, bet man šeit, kas vēl tika tajā brīdī, kad viss bija vienkārši. Varētu būt. Mums direktors nomainījās, un tad viss kaut kas tur nomainījās. Bet tas jau ir cits stāsts. Tas kādai citai reizei. Nīla, komentāros pie tevs vēstules mēs arī noķērām komentāru, kad būs vēstule vecākiem.
Kas iespējams ir tas, ko vecākiem vajadzētu saprast par saviem jauniešiem? Es domāju, ka ļoti, ļoti līdzīgas lietas. Jo, nu, mentālā veselība jau, protams, ir mums visiem viena, un līdzīgi kā kustēties un fiziska slodze un labs ēdiens ir derīgs no jebkurā vecumā, tā arī tās mentālās lietas. Un tas, ko mēs varam darīt un piedomāt, ir principā ļoti līdzīgs. Protams, ka atšķirās tas, kā mēs to varam, atšķirās vietas un laika, un kā mēs to darām, no pusaudzim tā būs pilnīgi cita nekā viņu vecākiem. Bet lielās līnijās tas, ko, kā mēs varam sev palīdzēt un kā mēs varam pamanīt citiem vajadzīgu palīdzību, nu, tas ir viens un tās pašas lietas, es domāju. Esmu lasījusi, ka nevajadzētu vecākiem jautāt skolānam to, nu, kā tev šodien skolā gāja, jo atbildi vienmēr būs normāli. Varbūt ir kāds cits veids, kā ar savu pusaudzi runāt par to, kas ir atgadījies skolā. Ja godīgi, es domāju, ka vecāki ir lielākie eksperti, kā runāt ar saviem bērniem, tāpēc, ka viņi ir vienīgie, kas viņus vislabāk pazīst, un tur ir, nu, milzīgi priekšvēsts. Bet no tā, kā brīdī, kad cilvēkam ir jau 14 līdz 18 gadi, ka tomēr viņš pasaka, ka viņa vecāki viņu nesaprot, un tad vecāki arī vairs nespēja viņu Jā, tāpēc, uzrunāt. Un tas ir veselīgi. Tas nozīmē to, ka notiek viss, kā tam ir jānotiek, jo pusaudžu vecumā no uzdevums, mūsu dzīves uzdevums ir aiziet prom no mājām, no ģimenes, nodibināt, iemācīties visas prasmes, lai nodibinātu savu ģimeni, un veids, kā mēs to darām, ir, protams, nu, noliedzot vecākus. Un pēc tam tie, kas ir dzīvojuši, nu, pārdzīvojuši pusaudžu vecumu un vēl drusku, mēs zinām, ka tad notiek vēl nākamais process, tad mēs saprotam, ka jā, īstenībā jau viņi tik galīgi tā kā stulbi nebija, tur kaut kas bija tāds. Nu, restīt ir tāds dabiski process, protams, ka tad, kad tas aiziet tādā ekstrēmismā, kad varbūt nu, pusaudzis ne tikai pasaka, man nevajag ar tajiem runāt, bet viņš vēl aiziet prom no mājām un pazūd uz nedēļu, nu, tad jā, jāsāk uztraukties, bet tas, ka būs nesaprašanās, tas tiešām ir tikai dabiski. Vajag izstrīdēties un turpināt? Vai strīdēties ir labi šajā situācijā vecākiem bērniem? Pasporoties savā starpā? Nu, no psiholoģijas viedokļa strīdēties vispār vienmēr ir labi. Paldies šos pierakstu. To turēt pie sevis iekšienē un ļaut tam rūkt. Gadiem ilgi jautājums vienmēr ir tikai kā strīdēties. Nu, mēs varam strīdēties cilvēcīgi un mēs varam strīdēties metot glāzes pa galdu. Metot glāzes to parasti jau raksturo kā izmisumu. Kad es sasniedz to posmu, kad tevi nedzird, tu pats nevari izskaidrot savu viedokli un tad tu met kaut ko pa gaisu un tur jau rodas tas izmisums, kad jau ir viss sakrājies un Absolūti, ļoti labi var redzēt, ka pusaudži, piemēram, cēr durvis ciet, ir tā sajūta, nu, ka vienkārši nav, ir ļoti daudz, kas iekšā, bet nezinu, kā to pateikt, kā to dabūt cilvēcīgu zāru, un tad vienkārši atliek aizcirst durvis no visu spēku. Un tad patiesībā iestājas tas klikšķis un nomierinās. Jā, uzreiz jā. Ir tāds palaiž vaļā. Edgar, kā ar tevi, ko tu būtu iespējams vēlēs dzirdēt no saviem vecākiem laikā, kad tu vēl mācījies skolā? Nu, ko es varu pateikt visiem vecākiem no savu skatu punktu, ir jāsāk runāt jau bērnībā vienkārši ar saviem bērniem. Tā, nu, par nopietnākām tēmām un runāt vairāk, nevis tikai uzdot to pašu, kā tev šodien gāja, jo tad, ja nerunā bērnībā, tad jau arī tas kontakts neizveidojas tik labs, un tad arī pusaudzis negribēs arī, kad paaugās runāt ar vecākiem par nekā tādu, un tad beigās labākajā gadījumā izrunājas ar draugiem, bet sliktākajā gadījumā nerunā vispār un tad sākas dusmas. Bet vispār paaugoties paliek vieglāk, vismaz man tā bija, kad es iemācījos vairāk strukturēt savas domas un neturēt visu sevi iekšā un necirst durvis. Tā kā. Vienkārši paaugoties visi jaunieši un būs labi. Nevajag domāt, ka vecāki neko nesaprot. Jā, arī fakts. Un vecākiem nevajag domāt, ka jaunieši neko nesaprot. Paaudzes ir vispār interesanta lieta. Man liekas, jā, tas ir tas, ka vecāki domā, ka jaunieši neko nesaprot, tas ir ļoti, ļoti slikti patiesībā, jo pasaule ir tik ļoti izmainījusies pat šiem 20-30 gadiem, kopš vecāki ir bijuši skolā, ka tu nevari stāstīt to pašu saviem bērniem, ko tu pieredzēji, jo pasaule ir tiešām citādāk. Vai tas būtu tavs mudinājums vecākiem iet līdz laikam? Jā, noteikti. Ar dusmām mācīties tos vietnopons? Es domāju, vienkārši ieklausīties, ko bērni saka un ļaut viņiem būt laimīgiem, nevis izlemt, pieņemsim, dažādas lietas, izlemt viņu dzīvi jau viņu vietā, kas viņiem jādara savā dzīvē, lai viņi paši izlemj, ka jau viss būs labi. Un, protams, ka mēs apskatām vecāku jautājumu, kā ir ar skolotājiem? Vai, Edgar, tev bija kāds skolotājs, vai kur tu varēji vērsties? Jā, man patiesībā par to es esmu ļoti pateicīgs un priecīgs, ka manā skolā bija ļoti jauks skolotājs, vēl joprojām pie viņiem eju. Es biju šogad 2. septembrī pats uz skolu aizgājis, parunājos ar savu mīļo klases audzinātāju.
un man ļoti labas attiecības izveidojušās, bet ir tādi skolotāji, ar kuriem vispār negribas runāt. Vienkārši ieliek tev sliktas atzīmes, un tad tu gribi izbļaut visu, un tad tu aizeji un dari sliktas lietas. Nil, kā tu vērtēsi šo viedokli? Vai vajag mēģināt runāt ar skolotājiem, kas liek sliktas atzīmes, vai tomēr ir jāuztur šis te klusums? Nu, runāt droši vien ir vienmēr labi, bet dzirdēt divas zelta lietas, un viena no tām, ka tiešām tas kontakts un komunikācija sākās krietni pirms pusauģu vecuma. Un reizēm tā ir pie manis atnāk, piemēram, ģimene un saka, 16-17 gadīgs pusaudzis, pasakiet, kā es viņu ar viņu varu uzsākt sarunu, vai pasakiet, kā es viņam varu kaut ko paskaidrot. Bet ja tas nav noticis līdz tam pusauģu vecumam, tad pēc tam tas jau būs nu, tuvu pie neiespējamā. Tagad ir laiks arī jūs iesaistē, tādēļ ķeries klāt savam telefonam un var zvanīt uz telefonu numuru 67243125. Edgars Frešs grib dzirdēt tavus zvanus un tavus jautājumus. Domāju, ka arī Nils uz tiem atbildēs var izteikt viedokli par dzirdēto, var uzdot jautājumus Nilam vai Edgaram un tāpat var iesaistīties arī raidījumu turmāko sēriju epizožu veidošanā, izsakot savu viedokli par to, par ko būtu jārunā saruna platformai cita domnīca. Protams, ka mēs esam jau iepriekš izdarījuši mājas darbu un Instagram sekotājiem uzdevuši jautājumu, par ko noteikti būtu jārunā jaunajā cita domnīcas sezonā. Es vēlēšos jūsu komentāru par ieteiktajiem tematiem, vai jūs redzat, ka par to ir jārunā, iespējams, kā par to būtu jārunā, vai tieši cita domnīca un radio ēters būtu tā vieta, kur par to runāt. Piemēram, Krista raksta, domāju, ka būtu vērts parunāt par migrēnu. Man noteikti būtu ko par to teikt, jo ikdienā mācos ar to sadzīvot. Vai par to būtu jārunā? Mums tagad ir jāatbild. Ja tev teikt, piemēram, teikt, Edgar, nāc runāt par migrēnu. Nu, es uzaicinātu kādu fizioterapeitu un parādīt. Man arī fizioterapeits parādīja visu, ko tu paspaidi sev, pastaipi kaklu. Man parasti galvas sāpes pazūtāt, bet es neesmu konkrēti ar migrēnu saskārējies. Neesmu migrēnas speciālists. Ka tas ir, jā, trakāk diezgan. Ja tāpat kā Kristai, tev ir vēlme ieteikt savu tēmu, tad šajā brīdī atkārtē vēlreiz telefonu numuru studijā 67243125, īziņām 29312020, bet zvaniem 67243125. Sausbērns raksta, ka būtu vērts runāt par ēšanas traucējumiem, anoreksija, bulīmija. Šim gan es absolūti pievienotos, jo tā ir ļoti, ļoti liela daļa no grūtībām, ar ko saskarās pusaudži, un to starp aizvien vairāk, ja tā kādreiz bija tikai meitiņa lieta, tad aizvien vairāk zēni parādās ar šīm problēmām. Pilnībā piekrītu. Pats esmu saskāries, esmu par to runājis savos video, tādēļ tā būtu ļoti laba tēma, par ko parunāt. Iespējams, uzreiz varam ieskicēt tos pirmos aizmetņus, kam ir jāpievērš uzmanību, lai saprastu, vai līdz cilvēks. Ir sācis ar šo sirkt, vai tomēr ir vienkārši mēnīšu sēšanas paradumu? Noteikti, man liekas, nevajag to teikt konkrēti, jo tas cilvēkam ir ļoti personīga lieta, un tas var vēl vairāk viņu sabiedēt, ja kāds cits par viņš to uzzina. Viņš vairāk sāks to slēpt. Jā, tieši tā. Tas ir tiešām sarežģīts temats. Es nezinu, no kuras puses tam varētu pieiet tā labāk un... Droši vien arī kā ar pārējām mentālās veselības lietām, neskatīties tikai uz to vienu konkrēto, uz to šķīvi vai uz ēdienu, bet apstīties, kas vēl notiek tā konkrētā pusauģa dzīvē, jo kā likums, ja būs sauksies, piemēram, šie traucējumi, tad vēl kaut kas pusauģa dzīvē sāks klibot, vai tā būs skola, vai attiecības, vai attiecības ar draugiem, nu to varēs pamanīt, tam pievēršot uzmanību. Protams, paldies jums, un tad nākamais ir Rūta, kas jautā. Un kas iesaka tādu tematu kā darba atrašana studentam, absolventam, kuram nav darba pieredzes. Par šo es arī ļoti daudz esmu dzirdējis. Man šeit gan pēdējā laikā tas vairs nav tik aktuāli, kā bija agrāk, kad cilvēki runāja par to, ka nav pieredzes, nav darba, bet lai dabūtu darbu, vajag pieredze, un tad aiziet tas konstantais aplis. Vai tev savā ikdienā ir jārisina arī šādi jautājumi runāt ar jauniešiem, kas iespējams pat nezin, ko darīt? Protams, ir ceļš, kad pienāk 11.–12. klase, nu šis jautājums paceļ trauksmi milzīgi un tiešām liela daļa no tā, ko mēs starp citu arī daram centrā, mums ir speciāli cilvēks, kas palīdz tikt galā ar karjeras jautājumiem, nu tāpēc, ka lielai daļai pusauģi to atrisinot, trauksmi ievērojami mazināsies. Edgar, kā ar tev vai tev kādreiz ir nomācis jautājums par darbu atrašanu? Nē, bet tas bija drīzāk 16 gados, tagad vēl skolā mācījos. Es teiktu, ka darbu visvieglāk atrast caur paziņām. Tā ir bijis un būs, man liekas. Ja tev nav tās pieredzes,
tu atrodi kādu, kurš tev varētu iekārtot kaut kādā darbā. Citādāk ir diezgan grūti. Vai arī tev jāiet konkrēti uz iestādēm, kur tu gribi strādāt un jāuzrunā viņu. Jāklauvē pie durvīm. Jā, bet man tā nav bijusi problēma. Tāpēc, ka es jau zināju aptuveni 16 gados pēc savas pirmās darba pieredzes, kas man ļoti nepatika, ka es gribu pats būt savs darba devējs un nestrādāt pie neviena cita. Tādēļ es par to neuztraucos tik ļoti. Tev jau bija skaidrs tavs plāns. Jā. Šķiet, ka Dainis raksta, ka varētu runāt par mājokļu pieejamību jauniešiem. Īre, pirkšana, gribētu dzirdēt dažādas viedokļus par dzīvokļu izīrētājiem. Vai tu esi saskāries ar šo te mājokļu jautājumu? Jā, bet es izdomāju, ka nav nekas slikts padzīvot pie vecākiem. Ja jums ir labas attiecības, kāpēc ir jāskrien kaut kur projām? Viņi būs priecīgi, tev nebūs jāmaksā par īri. Es atradu sev citu alternatīvu, es izīrēju sev tādu studiju, kur es varu strādāt, un tad es aizbraucu mājās gulēt ar mājās, kur man vecāki arī dzīvo. Man tā nav problēma. Vecākiem arī tā nav problēma? Jā, vecāki ir priecīgi, kā jūs teicu. Nu, kā tev ir, kā tu vērtē šo, vai palikt dzīvot ar vecākiem, meklēt savu vietu, jo varbūt pat īstenībā nav iemeslu meklēt? Nu, ļoti, ļoti atkarīgs. Tā ir problēma tad, kad tā ir problēma. Un reizēm ir jaunieši, kuriem 16-17 gadi, viņi absolūti vairs nevar dzīvot kopā ar vecākiem, vai tas viņiem nenāk par labu. Bet viņi nevar arī uzsākt dzīvot pastāvīgi dzīvi. Jo līdz 18 gadiem tu īsti nevar neko nenoīrēt. Ne. Un tā ir tiešām liela problēma diezgan lielai daļai jauniešu. To starp vēl tiem, kas dzīvo kur ārpus Rīgas, piemēram, grib pārcelties. Un vēl ir tas, ka tev var būt arī 18 gadi, bet tāpat var atrast kaut kādus iemeslus, lai tev neīrētu šo te dzīves vietu. Tieši tā, un galā tev var nebūt naudas pietiekami. Jā, arī, tas varbūt ar to arī ir jāsāk. Laura ir izteikusi vēlmi, ka vajadzētu runāt par tēmu, kas šķiet labi iekļaujās arī šīs dienas tēmā par atgriešanos skolā. Nogurums un nespēja mācīties. Jāizguļās vienkārši. Vienkārši jāizguļās, jo arī es skolas laikā atceros situācijas, kad tu zini, ka tev nākamajā dienā ir jānodod. Tu nevar nenodot, tev klauvē stress pakausī, bet tu nevar arī nevar bet nē, manuprāt, vēl ir diezgan liela problēma ir tāda, ka skolotāji un jaunieši runā divās dažādās valodās, un bieži vien mēs nesaprotam, kas mums ir jāpilda, un tādēļ arī tas nogurums, nevis tāpēc, ka tev būtu nogurums, bet tādēļ, ka tu nevēlies darīt to, ko tu nevēlies darīt, kaut kas tev nepatīk, kas tev liekas nesaistošs tavai dzīvei, ko skolā mums bieži vien māca. Runāt par to noteikti vērts, jo nogurums arī var signalizēt par dažādām lietām. Ai. Tostarp nogurums var būt vienkārši kā fizisks nogurums, tikpat labi tā var būt depresijas pazīme, tikpat labi tas var nozīmēt, ka slodze ir par lielu, tikpat labi tas var būt kaut kāda fiziska kaitene. Vitamīnu trūkumi ļoti bieži tie varētu būt, ar ko es arī esmu saskāries. Tā kā, jā, tas ir diezgan nopietni. Par to varētu parunāt. Jā, un tad meklējam arī cēloņus, ja gadījumā izjūtam nogurumu. Cita doma izgriezīsies PiecLV ētrā un arī YouTube kanālā jau pavisam drīz, bet tagad laiks dziesmai. Čau, te Monika! Ogre, Jelgava, Cēsis, Preiļa, Līvāni un Kuldīga. Šīs pilsētas es un mana kolēģi Karmen Stepanovu kopā ar mūsu lielisko operatoru Emīlu Trauliņu apceļojam šajā vasarā. Vai esi par to dzirdējis? Projekta nosaukums ar 20 eiro kabatā. Mēs katras epizodes laikā centāmies izcelt skaistāko, interesantāko, jautrāko un garšīgāko no šīm pilsētām, kā arī iekļauties 20 eiro budžetā. Raidījumos mums pievienojās arī šajās pilsētās dzimuši, auguši un šajā brīdī dzīvojoši jaunieši. Kā mums gāja šajā vasarā? To noskaties vasaras projektā 2019. Skaties un iedvesmojies savam nākamajam vasaras braucienam tepat Latvijā. Aicinām nepamest citas domnīcas tiešraidu skatīšanos, turpināt skatīties, jo mēs atgriezīsimies pēc neilga brīža.
Čau, te Monika! Ogre, Jelgava, Cēsis, Preiļa, Līvāni un Kuldīga. Šīs pilsētas es un mani kolēģi Karmen Stepanovu kopā ar mūsu lielisko operatoru Emīlu Trauliņu apceļojam šajā vasarā. Vai esi par to dzirdējis? Projekta nosaukums ar 20 eiro kabatā. Mēs katras epizodes laikā centāmies izcelt skaistāko, interesantāko, jautrāko un garšīgāko no šīm pilsētām, kā arī iekļauties 20 eiro budžetā. Raidījumos mums pievienojās arī šajās pilsētās dzimuši, auguši un šajā brīdī dzīvojoši jaunieši. Kā mums gāja šajā vasarā? To noskaties vasaras projektā 2019. Skaties un iedvesmojies savam nākamajam vasaras braucienam tepat Latvijā. Aicinām nepamest citas domnīcas tiešraides skatīšanos, turpināt skatīties, jo mēs atgriezīsimies pēc neilga brīža. Platforma Cita domnīca. Esam atpakaļ piecēlā vētrā, arī piecēlā YouTube kanālā. Mans vārds ir Karmen Stepanova. Šajā vakarā ar mani kopā vēl kādu brīdi ir gan Edgars Fresh, YouTube blogers, un arī cilvēks, kam ikdienā ļoti daudz sanāk sastapties ar bērniem, pusaudžiem viņu problēmām, Nils Saks Konstantīnos. Sveicināti vēlreiz, un ir noticis tas, ko mēs jau gaidījām. Kāds ir piezinījis mūsu studiju, un šis cilvēks, kāds vārdā Santa, ir ieradies arī ar savu jautājumu. Hallo. Santa? Sveiki. Sveiki, Santa. Vai tev ir kāds jautājums, ko tu vēlēsi uzdot, vai kāds ieteikums? Jā. Manuprāt, vajadzētu parunāt par mobbingu internetā, ja par komentāriem, ļauniem, riebīgiem komentāriem. Man, piemēram, ir tāda problēma, kad vai es nemāku izteikties, vai es nezinu, kas notiek, bet pret mani tiek raidīti ļoti bieži ļauni komentāri. Interneta vidē. Un vai tu tā kā kaut ko ieraksti visā šajā, kas ir tas, ko tu publicē? Vai kas ir tas, par ko ir runa? Brīk, tu saņem šos komentārus. Vienkārši es cenšos būt aktīva jauniete interneta vidū, gan Instagramā, gan Facebookā, gan YouTubē. Un tad atpakaļ saņem visādas negācijas, lai gan es neesmu neagresīva, neļauni noskaņot. Labi, paldies tev, Santa, par zvanu, un tūlīt pat arī, es domāju, ka Nils komentēs šo situāciju. Paldies tev! Es domāju, liels paldies Santai, ka atgādināji mums šo tematu, jo mēs pieskārāmies ļoti daudzām lietām. Un mēs nerējām par to, ka mobbings ir mobbings skolās, internetā un daudz kur citur. Absolūti, un Latvijā mobbings iereiz runā par mentālajām grūtībām vai grūtībām skolā. Vispār tad mobbings ir numur viens. Nu, tas ir tas, kas apdraud visus un kas paaugstina pašnāvības riskus un vispārējo. Tā kā, par to liels paldies. Šajā konkrētajā situācijā, protams, ka ir ļoti grūti tik maz zinot kaut ko par to teikt, bet droši vien, ka ir viena laba lieta, nekad īpaši nesāk domāt par to, kas tas ir par ko es netādu pateicu, ko es netādu izdarīju. Kur es esmu vainīgs? Kur es esmu vainīgs, jo, nu, ja cilvēki ir sākuši to darīt, viņi to darīs neatkarīgi no tā, kā tu mēģināsi ar to izlavierēt. Un... Bet es nesen tieši uzdūros situācijai, kur arī ir šie tā cilvēki, kas ir pat Instagram influenceri ietekmējuši saucēt to, kā vēlties, un kur viņi sūdzās par to, ka viņiem nāk ļoti daudz naidīgi noskaņot komentāru. Viņiem ir citi, kas saka, ka ja tu izliec savu internetā, rēķinies to, ka tu kādam arī nepatiksi. Bez mazai paciet, jo tu liec tās bildes un tad... Tieši tā, nu, tam nav tāda viena konkrēta iemesla, ko sevī atrast. Tas ir, jā, tieši tā kā tu sāki vairāk, kaut kas sakrīt, es esmu ielicis to starp šeit arī minēju zvanītāji dažādos sociālajos tīklos savus viedokļus, nu, tad, protams, ka ir jāreitinās, ka varbūt negatīva reakcija. Diemžēl reizēm tā negatīvā reakcija ir ārkārtīgi neproporcionāli sāpīga un, nu, nereti arī traumējoša. Kā ar to tikt galā? Ar ko runāt? Kur vērsties? Brīdī, kad tu saproti to, ka tie komentāri trāpa, ka tu vairs nespēji viņus laist vienkārši garām, nespēji izdzēst, ka tev kaut kur nosēžās visas šīs negatīvās emocijas, kas tiek radītas. Es domāju, ka kolēģis, ar kurš piedzīvojis to droši vien personiskajā pieredzē, iespējams, ka tas varētu būt labāks stāsts no pieredzes, kā ar to varētu tikt galā. Pirmkārt, es gribu pateikt Santai. Tev nebija nekādas problēmas ar izteikšanos, viss bija ļoti labi, telefona saruna bija fantastiska, es nezinu, ko tev cilvēki piesēnās. Otrakārt, man liekas, ir vienkārši problēma arī tāda, ka
negatīvie komentāri ir skaļāki, un cilvēki, kur ir negatīvi noskaņot, vairāk raksta tos komentārus, tādēļ visi, mums būtu jāsāk publicēt vairāk pozitīvus komentārus, vairāk atbalstīt viens otru. Tā ir liela problēma, ar ko saskarās Latvijā visi, jo mums nepatīk teikt labo, mums patīk teikt slikto. Tādēļ mēs šobrīd arī es un vēl daži citi influenceri, es redzēju, ka par to runā, cenšās vairāk to pozitīvo paust, un tas noteikti arī cilvēkam ļauj noticēt, ka viss nav tik slikti. Ja tev ir tikai sliktie komentāri, tad tas var būt ļoti sāpīgi, bet ja ir arī labi pa vidu, piemēram, un cilvēki, kas tev atbalsta, tas ir tas, kas visvairāk arī tev paliks, un tas, kas varbūt izglābs kādu cilvēku bieži vien. Es personīgā pieredzē nesaskaros tik ļoti, varbūt tādēļ, ka ka man ir pārsvarā ļoti, ļoti pozitīvi noskaņot cilvēku apkārt un daudz labu komentāru. Paldies tev, Edgar. Mil? Es kādreiz vairāk rakstīju, un tad man cilvēki komentēja raksti, es atzīšu, ka es nevaru. Tas, kā tu saki, man vienmēr līdzīgi, laikam, kā daudziem pusaudžiem, viens negatīvs komentārs pārņem visu uzmanību, un tad tie 100 labie neizlīdzina. Tas nav tikai pusaudžiem. Es pateikšu godīgi, es vienkārši nelasu un nelasīju, un es zinu, man arī daži paziņas, kas ir no šovbiznesa, un arī viņi piekop šo stratēģiju, un tā ir tad drošākā, laikam, lieta, ko var darīt, jo, ja tā padomājam, nu, kas ir bijis kādreiz labs, ko mēs izlasam komentāros, pat ja tie ir labi. Nu, tajā nav tik daudz derīgā, lai atsvērtu šīs te mokas un pārdzīvojums pēc tam man. Vai vēlmi izdzēsties pēc viena komentāra? Protams, ir dažreiz šī sajūta pārņem tevi, kad izlasi kādu. Arī man tā ir gadījies, es neesmu nemirstīgs un arī ar mani šādas problēmas notiek, bet kad es ienācu šajā vidē, šajā mēdiju vidē, es jau biju sagatavojies, es zināju, ka šādi komentāri būs, un es vienmēr galvā paturu to, ka visticamāk tas cilvēks, kurš to raksta, viņam pašam varbūt ir sāpīgi un neklājas tik labi dzīvē. Tāpēc viņš to pauž uz āru. Un tāpat laikā es aizmirsu, ko es gribēju teikt. Bet tu pateici skaisti. Jā, es pateicu pirmo daļu viss kārtībā. Un mums ir vēl viens zvanītājs, Adelīna, un šajā reizē ne par mobingu. Adelīna. Bet par uzturu. Halo. Citu domnīcu klausās? Sveiki. Šeit Adelīna. Mans ne jautājums, bet temats, par ko es vēlētos, lai citu domnīcu parunā, ir veselīgs uzturs un konkrētā varbūt par vegānismu, jo tagad tas ir kļūst trendīgi un ir forši, ka tas ir kļūst trendīgi, jo cilvēki padomā arī par apkārtējo vispārējo, bet tas temats, ko es gribu aktualizēt, ka pārējot uz šiem dažādajiem zinēšanas veidiem, vajag padomāt arī par sevi, jo bieži vien ir tā, ka, man liekas, nav tāda pilnīga informācija par to, kad, kā tad nodrošināt organismu ar visām nepieciešamajām uzturvielām un tamlīdzīgi, ka būtu forši, ka popularizē nevis tikai vegānismu, bet arī padalās ar veidiem, kā to pilnvērtīgi sasniegt, ko ēst, kā pakāpenis to darīt un tamlīdzīgi. Paldies tev par zonu, šo mēs noteikti liksim aiz auss un ņemsim vērā. Paldies tev, atā! Edgar, vai tev ir kāds stāsts? Noteikti. Jo tu, tagad mēs varam uzreiz pieķerties jautājumam, kas tev ir ar pupiņām? Šis ienāca vēl brīdī, kad mēs nebijām sākuši citu domnīcu. Tātad no sākuma es pilnībā piekrītu. Es pat varu jums ieteikt cilvēkus, ko uzaicināt uz šo raidījumu, kādu uzturu speciālistu, kas atbalsta vegānismu. Tiešām šī tēma paliek arvien populārāk, runājot ne tikai par veselīgu dzīvesveidu, bet arī par dabai draudzīgu dzīvesveidu. Par to būtu jārunā arī jums. Man patīk, ka daudzas idejas sakrīt arī ar to, ko es gribu taisīt savos video un jau daru savā YouTube kanālā. Jūs cita domnīca un par tas, par ko es runāju. Vēlēk tikai Nilam vēl izveidot savu platformu. Mēs gan aiziet arī runājām par to, ka vēl nav skaidrs, kā Nils varētu izpildīties. Bet par pupiņām tas ir arī, nu es eksperimentēju, es mēģināju būt vegāns, pagaidām es vēl neesmu pilnībā, es esmu veģetārietis, un tas pupiņas tās ir tāds, īstenībā baigi interesanti dīvaini. Es kādreiz man vispār negaršoju pupiņas, es neēdu viņas bērnībā. Tad es tagad es sāku interesēties par veselīgāku dzīvesveidu, es beidzu ēst gaļu, un tas ir veids, kā aizvietot varbūt gaļu. Nu, tur ir olbaltumvielas daudz, un tas man palīdzēja samazināt gaļas patēriņu.
Un tāpat laikā, man liekas, tas vienkārši ir smieklīgi, un cilvēki paraujās uz to. Un cilvēki atrod kaut ko, par ko tev uzdot kādu citādāku jautājumu. Es to sāku cilvēkiem liekas, ka tas baigi nopietni, bet es neēdu ikdienā tā kā super daudz pupiņus dažreiz, bet man liekas, tas ir smieklīgi, kas ir. Mēs esam atrisinājuši šo jautājumu. Sveicieni citam Andrim, kas raksta, ka būtu jārunā par bullying, ja mobbing skolās un uz ielām, un pašnāvībām un mentālo veselību. Varbūt arī par vecākiem, kuri lieto alkoholu un attiecīgi bērns tiek atstāts novārtā. Paldies tev, cits Andri, par ieteikumu. Tāpat viņš arī iesaka noskatīties seriālu 13 Reasons Why, dēvēto par smagu seriālu, par jauniešiem uzdienām. Nila, vai tu iesaki skatīties šo seriālu, jo šis ir seriāls, kas bieži vien nonāca sviedot krustugunīs. Varbūt mēs noslēgumā varam izdarīt secinājumu, kā tu vērtē šo, vai ir jāskatās, vai tomēr jāpiet tam kā produktam? Ja, tas ir seriāls par jauniešu pašnāvību tēmu, un es domāju, ka viņi ir ļoti vērtīgi noskatīties cilvēkiem, kuriem nav tieši šobrīd ļoti akūta pašnāvības riska. Viņš ir tiešām vērtīgs seriāls, un es domāju, un arī runājot ar saviem klientiem, es redzu, ka viņi iegūst daudz atziņas no tā. Diemžēl mēs redzam no Amerikas pētījumiem, ir apliecinājies, ka tad, kad notiek šī seriāla pirmizrāde, tad paaugstinās pašnāvību risks. Diemžēl uz to fona, kuriem jau ir paaugstināta šīta vēlme, un tad tas reāls var kalpot kā nu, tāds palaidē mehānisms. Bet absolūti lielākajai daļai pilnīgi noteikti. Ir jau trīs sezonas, jo iznākušas šim seriālam. Nu, kādā ziņā katrs izvērtē vai vēlas to skatīties. Un noslēdzot tēmatu par atgriešanos skolā, mēs jau pavisam drīz pieķersimies secinājumiem, bet man ziņo, ka ir kāds cilvēks, kas vēlas pasveicināt Edgaru. Man jāklausās. Tev ir jāklausās. Lūdzu. Jā, vai tagad mani dzird? Dzird, Edgars tev dzird. Klausos. Sveiks, Edgar. Es vēlos pasveicināt Lil Ediju, Lil Edžonu. Sveika, Anna. Un es vēlos tev novēlēt jauku vakaru. Vai tu varētu lūdzu beigt šo sarunu ar repa partiju? Nē, paldies, bet varbūt citreiz, Anna. Prieks, ka tu piezvanīji. Labi, jauku vakaru. Jauku tev vakaru, Anna. Tā. Un atgriežoties pie atgriešanās skolā un tā, ka pirmā nedēļa ir aizvadīta, kam sakojam līdzi savos ikdienas paradumos? Kā nenogurstam, neizdegam, nepamatam skolu? Cīnāmies ar mobingu? Droši vien skola ir tā lieta, kas mums patīk vismazāk, tāpēc būtu labi sakot līdzi, lai paliek pietiekams skaits lietu, kas mums patīk vairāk. Nu, lai mēs daram tās lietas, kas mums dod kaut kādu baudu, labsajūtu, kas aizrauj, kas vienkārši liek justies labi. Tas var būt kaut kas ļoti ekstrēms, tas var būt kaut kas ļoti vienkāršs kā vanna pirms gulētiešanas vai nu, tas pats mīļākais seriāls vakarā. Bet skatīties, lai ir tas balanss dzīvē un lai skola neapēda visu. Un lai paliek kaut kas, kas ir tiešām nopriekš mans un uzturta enerģija. Es pilnībā piekrītu. Tas bija veids, kā es izgāju ārā no depresīvu posmu savā dzīvē. Es sarakstīju uz lapas dažādas lietas, kas man vienkārši liek justies labi. Dažādas darbības. Iziet pastaigā, man tā ir palēkāšana pa batutu, jo man tas ļoti patīk. Un es sapratu, kāpēc es jūtos tik depresīvs, tādēļ, ka es jau mēnesi šīs lietas nebija darījis. Līdz ar to es vienkārši izdarīju tās un nedomāju tik daudz par skolu, aizgāju. Treniņi, nodarbības, citas lietas, kas ir ārpus skolas, tas vienmēr palīdz justies labāk. Meklējam to, kas mums dar prieku. Tieši tā. Paldies jums! Šajā reizē sarunu platformā Domnīca viesojās YouTube blogeris Edgars Fresh un arī bērnu psihoterapeits Nils Saks Konstantīnovs. Paldies jums un līdz citai reizei. Paldies arī sarunu platformas Cita Domnīca komandai. Īpaši sveicienu Monikai Martinsa un visiem tiem, kas iesaistās, lai šis notiktu un... Sveicien arī visiem, kas ne tikai klausījās 5LV ētrā, bet arī skatījās 5LV YouTube kontā. Atā! Čau! Par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Sarunu platforma Cita Domnīca.